Ik reizi, kad mēs stāstām un rādām par pašmāju uzņēmumiem, paliek arī kāds līdz galam neizstāstīts stāsts. Proti par ideālu tīrību, higienu un par vidi bez baktērijām. Jo ir arī tādi uzņēmumi, kuru galvenais uzdevums ir nodrošināt, lai citi varētu sekmīgi darboties. Šoreiz stāsts būs par kādu pašmāju uzņēmumu, kura ražotās produkcijas kvalitāte ir apstiprināta pārtikas un veterinārā dienesta Nacionālajā diagnostikas centrā, Sabiedrības veselības valsts aģentūrā, kā arī virknē citu ļoti nopietnu iestāžu. Uzņēmums Litava ražo visdažādākos higiēnas un dezinfekcijas līdzekļus, kas pielietojami dažādās nozarēs. Nu, piemēram, pārtikas rūpniecībā tie ir tīrīšanas līdzekļi ierīcēm un aprīkojumam, kā arī higiēnas līdzekļi personālam. Medicīnas iestādē uzņēmums ražo dezinfekcijas līdzekļus, higiēnas preces, kā arī līdzekļus veļas mazgāšanai. Tāpat Litavas ražotā produkcija tiek izmantota lauksaimniecībā, transporta un ostu nozarēs, kā arī, protams, mājasaimniecībā. Mums ir kvalitāte atbilstošā līmenī, jā, tas jau ir gadiem pārbaudīts, jā, ir klienta atsauksmes, jā, un to mēs arī cenšamies noturēt. Jā. Kā saka, viss tiek veidots arī pārsvarā balstoties uz klienta atsauksmēm. Ikviena mazgājumā līdzekļa sākums ir laboratorijā, kur tiek izstrādāta tā receptūra. Tikai pēc tam tiek pasūtītas nepieciešamās izejvielas un var sākties ražošana. Izejvielas mazgājumo līdzekļu izgatavošanai tiek iepirktas dažādās Eiropas valstīs. Tādu milzīgos tankos pēc laboratorijā izstrādātas receptūras tiek sajauktas visas konkrētajam mazgāšanas līdzeklim nepieciešamās sastāvdaļas. Pēc tam gatavā masa tiek karsēta un izturēta dažādās temperatūrās apmēram 3 līdz 4 stundas. Pirms pildīšanas iepakojumos vēl tiek paņemts gatavā produkta paraugs, kuram laboratorijā veic kvalitātes pārbaudi. Ja viss ir kārtībā, gatavais mazgāšanas līdzeklis tiek sapildīts pirms tam sagatavotos iepakojumos. Visi plastmasas iepakojumi, pudeles un kanniņas tiek pasūtītas pie vietējiem Latvijas ražotājiem. Tāpat arī etiķetes, kas pirms pildīšanas uz iepakojumiem tiek uzlīmētas ar rokām. Tāda gatavā produkcija tiek ievietota kastēs un nogādāta noliktavā, no kurienes tā vēlāk uzsāks ceļu pie klientiem. Litavas produkciju veikalos nevar iegādāties, taču šovasar uzņēmumu pārstāvji nolēmoši ar savām precēm piedalīties vairākos gada tirgos. Uzņēmumu produkcija nav kaitīga apkārtējai videi, jo to sastāvā iekļauto virsmu aktīvo vielu bioloģiskās sadalīšanās līmenis ir 80% un vairāk, kas pilnīgi atbilst Eiropas Savienības noteikumu prasībām. Piedāvātie mazgāšanas līdzekļi ir dažādi, ja, kas, teiksim, attiecās uz trauku mazgāšanas līdzekļiem ir, nu, dažreiz gadās, ka ir, teiksim, varbūt rādu problēmas, alerģija, ja. Mēs piedāvājam dažādas, ja. Ir arī variants, kur ir glicerīns sastāvā, ja, kas īpaši saudzē un maigā kāda saudzē, ja, tur tad cilvēkiem parasti problēmas nerodās. Šobrīd uzņēmums savu produkciju eksportē uz Lietuvu, taču jau uzsāktas sarunas arī ar Krieviju, Ukrainu, Igauniju un citām valstīm.